tagad ir pirmie pasaules karā. Mašīna pārvītoja, kas atšāvo transportu izmantoja karā. Pēc karā atkal atgriezas tās vecajā pielietojumā, rūkundzēsēja auto. Un tad jau bija novecojas tā mašīna, bija modernāka, bija tālāk. Rusovā bražo arī līdzi, bet tas nenotika Rīgā, tas notika Sanpēterburgā. Šunija. Šāds te lidmašīns, tas ir moderns. Šitais? Šitais.